Labdien! Mani sauc Valters Durevskis un es esmu Capital City nekustamo īpašumu aģents. Un šodien es prezentēšu 4-stabu dzīvokli Mārupē. Dzīvojamo māju ciematā Sēļi. Mans potenciālais klients ir jauna ģimene ar 2 bērniem. Pirmām kārtām tā būs drošība, lai bērni varētu justies droši bērnu rotaļlaukumā. Otrām kārtām tā būs dzīvokļu kvalitāte un atrašanās vieta. Trešām kārtām tas būs ieguvums starp cenu un kvalitāti, ko iegūst klients nopērkot šo dzīvokli. Sveicināti, Jāni! Priecājos jūs satikt. Varam sākt apskatu ar pazemes autostāvvietu un tad tālāk tikt līdz dzīvoklim. Iesim? Pazemes autostāvvieta ir viens no plusiem šim jaunajam projektam. Jo iedomājieties, ziemas rīts, jūs no rīta izbraucat no pazemes autostāvvietas, kaimiņš no blakus mājas ārā. Snieg no mašīnas skrapē, ledu no logiem, jūs saprotat, jums tas nav jādara līdz pazemes autostāvvieta, konči vai ne? Kā arī vērš uzmanību, ka šī autostāvvieta ietilps dzīvokļu cenā, kas ir ļoti liels ieguvums, jo salīdzinot ar citiem jauniem projektiem, tā ir pa papildus maksu, un vidējā cena šāda tipa autostāvvietām ir ap 7000 eiro. Un šī projekta laba atrašanās vieta ļauj 15 minūšu laikā nokļūt pilsētas centrā, par ko jūs paši varējāt pārliecināties, braucot uz tikšanos. Un šeit ir durvis, kur mēs nonāksim kāpņu telpā un tālāk tiksim līdz dzīvoklim. Tātad, šeit ir koridors, kur iespēja izveidot iebūvējamo skapi. Labajā pusē mēs redzam vienu guļamu istabu. Šeit būs otra guļama istaba. Jūsu gadījumā tas varētu būt kā bērnu istabas. Pretējā pusē mēs redzam vānas istabu ar stūru vānu, kas noteikti patiks jūsu bērniem. Tālāk mēs ejam uz trešo guļamu istabu, kas ir izmērā lielākā. Šeit mēs nonākam trešajā guļamu istabā, kura ir ar savu vānas istabu. Kā mēs redzam, kvalitatīvas itāļu flīzes un ozolu parkets ir tikai maza daļa no šī dzīvokļa vērtības. Tālāk mēs varam iet uz viesistabu. Tātad esam nonākuši uz dzīvokļa galveno daļu, tas ir viesistabu. Kā jūs redzat, viņi ir sadalīti 2 daļās. Šeit būs virtuve ar pilnībā integrētu sadzīves tehniku. Un otra puse ir atpūtas daļa, kur iespēja novietot lielu atpūtas divānu, kur jūsu ģimene kopā varēs baudīt mirkļus. Kā arī, ja uzaicināsiet, piemēram, draugus radus, viņi nejutīsies visi saspiest, jo vietas pietiks visiem. Vērš uzmanību uz 2 izejām, kas iziet uz terasi. Palūkosim terasi no ārpuses. Kā jūs redzat, terasa pietiekoši plaša. Šeit ļoti labi iedarētos spītās mēbeles. Un iedomājieties, sestdienas rīts, jūs iznākat ar kafijas krūzi rokās, uz terasi, jums parāda lieliski skats uz Sēļu dīķi. Varat justies kā Francijas rivierā, atrodoties Mārupē. Vērš uzmanību uz bērnu rotaļlaukumu, kas ir iežogotā teritorijā. Un jā, ja jūs iegādājaties šo dzīvokli, jūs kļūstat par Sēļu ciemata iedzīvotāji un varat baudīt visas tās priekšrocības, ko sniedz šis projekts. Tas ir sporta kluba apmeklēšana, tenisa korti un restorāns. Ceru, ka jūs esat guvis plašu ieskatu pār šo projektu arī par dzīvokli. Ja gadījumā jums radīsies kādi papildus jautājumi, noteikti ziņojiet man, kā arī gaidīšu atbildi.